Apģērbu un apavu otrreizējās tirdzniecības vēsturī ir jau simtgadīga. Pat tādās valstīs kā Vācija un ASV, kur ir augsts labklājības līmenis, ir daudz second-hand veikalu. Šajā jomā Latvijā arī ir ne mazums savstarpēji konkurējošu firmu. Daudzi pircēji ir izvēlējušies Venda 2 veikalus. Saistošas ir zemes cenas, un tas nav mazsvarīgs faktors, un tādā veikalā jūs nekad neieraudzīsiet divus vienādus apavu pārus vai apģērbus, tie ir neatkārtojami. Te var atrast skaistus un ērtus apavus vienā eksemplārā un tiem piemeklēt interesantas lietas ar savu vēsturi. Lai mazinātu izveidojušos stereotipu par second-hand veikaliem, kā par pārstrādes materiālu noliktavu, kompānijā Venda 2 lielu vērību veltīja pirmspārdošanas aktivitātēm. Pirms nokļūšanas veikalu plauktos apaviem veic obligāto dezinfekciju. To apstiprina speciāls certifikāts. Pārdevēji nav orientēti uz to, lai par katru cenu pārdotu preci, viņi strādā tā, lai pircējs, kurš ir iegādājies preci atnācis mājās, turpinātu priecāties par pirkumu un kļūtu par bezmaksas reklāmu izplatītāju veikalam. Nereti pati efektīvākā reklāma ceļo no cilvēka pie cilvēka. Preces kvalitāte ir atkarīga vispirms no piegādātāja, jo bagātāka zeme, jo kvalitatīvāka prece. Venda 2 veikalos tā pienāk no dažādām Eiropas valstīm, visbiežāk no Vācijas. Tā ir mazlietota prece, daudzas lietas ir vienkārši jaunas. Eiropieši reti nesā mantas vairāk nekā vienu sezonu. Ņemot vērā to, ka apavu ir vairāk nekā viens pāris, tad valkāšanas pakāpe ir tikai no 15 līdz 30% un cena no 5 līdz 10 reizēm zemāka kā sākuma cena. Te ir daudz sporta apavu, kuri nav dārgi. Atsevišķi būtu jāpastāsta par bērnu apaviem, visi zina, cik ātri aug bērnu kājiņas, tāpēc lielas apavu rezerves nesagādāsi. Šīs nodaļas precēm ir vislielākais pieprasījums. Veikala plaukti tiek ikdienas papildināti ar jaunām precēm, cenas sākos no 3 latiem. Tagad, kad katrs lats no svara firmas Venda 2 veikalos var iegādāties zābakus, kurpes, sporta apavus pēc savām iespējām un izmēriem. Kvalitāte ir lieliska. Informāciju par veikaliem Rīgā un citās pilsētās Latvijā var atrast interneta vietnē www.venda2.lv.